Quando arisse ricle, ja estevi pargriezišum, un tu kā kulkas arksi un svīdīsi slīdošā mēskla apkalts. Vai jums būs ko iebilst vēnes, kad žiletes cirstas pareizā virzienā dosiet pasaulē sarkanu vēsulu. Pilsoņi dusmojas uz vientulīm, bet pilsoņi kļūdās. Ja būs cerība cietumā par dubult slapkavību, cilvēkam vajag vietu, kur pakārties. Es tevi pārgriezīšu, un tu, ka kulka sarksi un svīdīsi slīdošā mēskla apkārts. Vai jums būs ko iebilst vēnes, kad žiletes cirstas pareizā virzienā dosiet pasaulē sarkanu asulu. Pilsoņi dusmojas uz vientulību, var pilsoņi kļūdās. Ja būs cerība cietumā par dubult slapkavību, cilvēkam vajag vieta, kur pakārties.